karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe. Esiet sveicināti, cienījamie Best4 Sport TV skatītāji! Šodien liela diena pasaules sportā. Vairāki lieli fināli. Argentīnietis Lionels Messi un viņa komanda jau savu darbiņu izdarīja. Kļuva par Copa America čempioniem. Novaks Džokovič paveica savu darbiņu Wimbledonā tenis turnīrā vīriešiem. Un tagad noskaidrosim šovakar arī jauno Eiropas čempioni. Anglija, Itālija. Nu, pēc nepilnas, nu jau stundas Wembley stadionā. Goals with Stanga noslēdzošā epizode. Atvainojiet, pēc pusotras stundas. Kā vieras studijā, Juris Žiguls. Juris Žigājos no Ilūksts. Esmu, jā. Kugra, kā redzēt, nedaudz aizķēries joku splēšot, bet solās pievienot raidījumā. Gaitā pavisam drīz arī viņš būs studijā, un šodien mums ierastais viesis jau varbūt. Jo, gan sākām mēs Goals with Stanga. Viss epizodes ar Krista Blanka, kā sākām, veiksmīgi sākām, tā arī jābeidz. Futbola kluba Rīgie, Brīgi FC, precīzāk sakot, treneris asistents. Sveiks, Krista! Sveiki! Paldies, Krista, ka esi atbraucis ciemos mums šādā ļoti svarīgā brīdī, jo gan jau, ka varbūt tu gribētu grillēt kādu šašliku un gatavoties lieliem finālam, bet kā tu teici, mīlestība pār futbolu stāv pār visam. Futbols vispirms, jā? Tieši tā, nu, protams. Nedomāju, ka jūs man otrais paaicināsiet, bet nu, jūs jau paši teicat, labi sākam, arī labi jāpabeidz, un arī prognozēs es labi savas pierādīs, tāpēc notikt arī es esmu šeit. Tā kā, labi, Krista, padalies, cik liela diena tavu prāt, vai tev pašam šī ir? Nē, nu, protams, kā jau jebkurš mēs šo finālu ļoti gaidām, un es domāju, tā izkārtnā Anglija, tieši Itālija, es domāju, dod vēl vairāk kaut kādu papildus interesi, un jau, tā jau viņa liela, un tas, kas notiek Anglija un Itālija, mēs tur nevaram salīdzināt, tur visas valsts dzīvo, bet arī šeit es redzu, kad ir cilvēki runā, kas pirms tam nerunāja par futbolu, kaut kur tu ieeji, kaut kā tur, kaut kādā fonā tur, dzird, ka kaut kas pa futbolu notiek, kā ja? Saka, pat mājas jā, jā, jā. Tas jau reiz ir... Daži gudri jauni eksperti radušies futbolā, ne? Nu, tas ir normāli, tas ir labi, tas tad arī jau... Izauguši. Tas arī labi, ka tajos brīžos, ka tādos turnīros arī cilvēkiem interesē un jāuzklausa viedoklis, ja kurs, citreiz arī interesanti ir tāds, kas neseko līdz, viņš izsaka kaut kādu viedokli, kas īstenībā pat ir labāks nekā kāda eksperta viedoklis. Jā, beigās varbūt interesanti paskatīties. Divas no ekspertu prognozētajām finālām ir studijā, šķiet, ka trīs no četriem studijas ekspertiem pašā čempionātā pirmajā epizodē. Teica, ka varētu turnīrā uzvarēt Anglija vai Itālija. Kurš netrāpīs? Īsti neatceros, bet viens netrāpīs. Kurš tu? Tātad, nu, pareizi, es jau esmu uz Vāciju. Žiga, Itālija, tu liki uz Itāliju, Kristaps liki uz Angliju, tāpat kā Kugra. Varam teikt, ka čempionāts diezgan var pārsteigumu pilns, bet fināls diezgan gaidīts, varam tā teikt. Nē, es domāju, ka mēs ar Kristapu jau runājām. Itālija, protams, paliek Itālija, bet es pats arī līdz galam nebiju pārliecināts. Tas bija tā kā tāda spēle, vairāk prognoze, lai atšķirtos no jūsu prognozēm. Es izvēlējos Itāliju, nu, skaidrs, ka veiksmi, bet tas turnīrs, nu, manuprāt, pierādīja, un neviens arī nestrīdēsies, ka Anglija ir nu, pelnījusi to vietu finālā, gan ar sniegumu, gan ar to visu, kā viņi, kādas emocijas viņiem ir gan pašiem, gan komandai, gan valstī. Tā kā es domāju, pa viņiem arī nav jābrīnās Angli. Kā es arī Kristapam teicu, tomēr nu, visi runāja, bļāva, coming home un beigās arī sagaidīja. Es domāju, ka turnīram tas arī ir plus. Nu, vienīgais, ko mēs jau runājam, tā pendele manā uztverē tāda pēcgaša. Bet tas jau viss, par to jau nav jārunā vairs liels fināls priekšā Itālija Anglija. Bet nu cik interesanti, ja, kā Itāļi arī smuki pagriez. It's coming home, it's coming Rome. Arī saskan, jā. Kur tad Kristaps dosies, mājās vai uz Romu? Nu tur jau tikai viena burta starpība, ja, kas sanāk, tā kā, nu, viens tiešām pareizi tiedās un pareizi būs uzrakstījis, nu un protams, Angļi mājās spēlēja, var teikt, gan arī visu turnīru nospēlēšu mājās vienu spēli, tikai bija izbraukumā ar Itāļiem, var sūdzēties trīs spēles aizvadīja mājās, jā, un tagad būs fināls, protams, būs Wembley, protams, lielākā daļa būs pa Angliju, un tas atbalsts, kā Angļi arī saka, ir tāds, kāds nekad nav bijis, tā virmot strāvas, ja, kad es varu iedomāties, kad izējam, ka tev viss gribot, negribot, tad tev dzen uz priekš tevi. Ja. Kaut arī Angļi pieraduši spēlēt, ar Itāļu pieraduši vienmēr pie pilnām tribinēm, bet toreiz tas, tomēr tas papildus, ka tev skatītāji, tomēr mēs gadu izlaidām bez skatītājiem. Ja, fināls vēl. Un tomēr daudz arī teica, ka tas nav tas, tidreiz tā spēle atslābinās, un tad tu nomierinies, bet tajos brīžos, kad skatītāji, kad tu atslābinies, tev skatītāji saka sūk, tad tu saproti, ka es tomēr nedrīkst atslēpināties, man jāiet uz priekš, kaut arī manai spēka nav.
Un Keins ļoti labi izteicies. Ir, jā. Ok, mēs visi esam pieredzējuši Džeki, bet šādā kompozīcijā šie 26 spēlētāji nekad vairs nespēlēs kopā. Jācenšās izmaldīt tas moments. Varētu arī kājas trīcēt tādiem meistriem? Nu, tomēr tādā mačā neviens no viņiem nav spēlējis vēl. Nu, par kājām trīcēt ne, bet es domāju, ka tā nebūs. Nu, sirsniņa nedaudz straujāk pukš šodien visiem. Kā ar Kristaps teica, viņi ir pieraduši spēlēt pie pilnām tribīnēm, bet nu, tas status, tas stadions Wembley, ja viņš būs pilns vai gandrīz pilns, plus, es saku, fināls, tā spēle varbūt vispār kādam dzīvē vairs nebūs fināli, tīpaši Eiropas čempionātā. Tā kā par trīcēt nedomāju, bet nu, iekšās, rekur, kas ir, kas notiek? Ei! Tu esi... Kreklu meklēji. Kreklu meklēji? Es nezinu, par ko es runāju. Labi, turpini tāst. Nu, un es domāju, ka būs iekšā nu, tāds mandrāziņam, bet nu, skaidrs, ka sāksies spēle, par to viss aizmirsīsies. Vienīgais, par ko es arī ļoti baidos, lai nebūtu ļoti tāda piesardīga spēle, lai, jo skaidrs, ka kā viens burts ir home roam, tā arī šajā spēlē viena detaļa, viena kļūda var izšķirt, kas ir Eiropas. Vieni vārti un ir vai nu WL. Jā, un tāpēc es ļoti ceru, ka nebūs ļoti tāda piesardzīga spēle un kas spēlēs droši. Nu, mēs jau parasti zinām, ka tādos finālos lielos likmi ļoti augstu un vienmēr viņi ir tāds sasprinti. Jā, un tādā ziņā es domāju, ka sākums būs tāds mierīgs, nu neviens neskries uz priekšu. Ja gadījumā kāds iesitīs vai ielaidīs, ja kas var notikt, tad noteikti atvērsies tā spēle un tu to jau arī viss gaidi, bet jo ilgāk laiks būs un ilgāk būs 0-0, nu neviens īpaši neriskēs un tomēr trofija pats svarīgāk un nekā varbūt parādīt tā spēles kvalitāte un es domāju, tu scenāriju varbūt daudz, ja, bet parastajos finālos ir tā, ka tie nav tie paši skatāmās. Spēle, kā saka, aizmirsīsies, bet rezultāts paliks. Sveiks, Rudo! Sveiks! Čau, es ļoti atvainojos, es aizgulējos. Es tiešām aizgulējos uz rādī, kas ir pusdeviņos vakarā. Tu esi ierindā un tu esi diezgan ātri. Kugra atzīsies godīgi, kā ar kura diena tev ir svarīgāk? Šī vai tava topošā kāzu diena? Nē, topošā kāzu diena. Topošā kāzu diena ir svarīgāka, bet šī ir ļoti svarīga diena, ko es gaidīšu, iespējams, tāpēc arī aizgulējos. Ļoti... Tu gatavojies svinībām, ja? Es gatavojos svinībām, es vakar biju ar draugiem vecpuši ballītē un es visiem nokaitināju. Jo es visu... tu dziedāji Englandu? Es diemžēl dziedāju un visiem stāstīju, kāpēc šodien ir svarīga spēle. Labi, Kristap, pirms vēl ķeramies klāt, jau ieskicēju to, ka mēs arī ar tevi parunāsim nedaudz vēlāk. Zaudējums tev pirmajā čempionlīgas kvalifikācijas spēlē tavai komandai izbraukumā Malmē. Kaut gan Dainis Kazakevičs iepriekšējā reizē ciemojoties teica, ka nekas vēl nav zaudēts. Arī Juris vai Juristam piekrita, ka Malma nerādīja nemaz tik ļoti lielu sniegumu vai tik tādu pārliecinošu sniegumu. Kādas sajūtas jūs nometnē ir pirms atbildes? Nu, protams, ka nekas nav zaudēts. Jā. Ir atbildes spēle Rīgā, kas būs otrdien, 7. Vakarā Skonto stadionā. Tā kā laika aicināt skatītāji ar Covid certifikātiem. Precīzi es nezināšu, bet nu varēs, nemācīšu nekad samalogies. Man liekas, ka visa tribīna varēs piepildīt no Hanzas ielas pusē. Jā. Līdz ar to, nu, protams, būs mums savs spēles plāns. Protams, mums ir jāatspēlēs, mums jāgūst vārti, ja mēs kaut ko gribam. Tā kā komanda, pretinieks, jā, ir spēcīgs, bet arī es domāju, mums tomēr nedaudz nepaveicās, tomēr puslaiks viens bija jāspēlē mazākumā. Kas tur notika ar Muritalu? Nu, nedaudz, es domāju, ka nedaudz sadeg varbūt, jā, un nedaudz pirmā kartiņa būtu muļķīga, arī tiesnesis muļķīgi iedēva, varbūt viņš izdomāja, ka viņš tik kā nirst un mēģina nopelnīt kaut kādu tur sodu citiem, bet tas bija laukuma centrā, parasti tiesneši nedod dzeltinās kartiņas laukuma centrā par to, ka tu mēģini kaut ko tu notēlot, jā, un tur nebija tāda izteikta arī simulācija. Tas bija pirmais, kur viņu uzsēdināja. Tā nedaudz gribēja viņš tā kā reāli tēties, skrēja visur, gribēja cīnīties par visām bumbām, bet nu kaut kur nepaveicās, līdz ar to puslaiks mazākumam, bet puiks labi spēja pārkārtoties, spēja izturēt un arī nedaudz savus momentiņi mums tur bija, savu pusmomenti, kurus diemžēl līdz galam aizvest neizdevās, bet nu viens rezultāts ir tāds, ka var mierīgi mājas spēlēt, protams, ir pa galvu, pa kaklu. Jā, protams, raksturs kaujinieciskas, arī gars kaujinieciskas, pa kaklu, pa galvu, protams, nemetīsimies priekš, ir būs savs spēles plāns, domāju, ja to izpildīsim, tad ir iespēja aizstarties un to spēli novadīt varbūt līdz pagrenējam. Vai Malmo komandā otrajā spēlē spēlēs Dānis, kurš bija pirms tam ar komandu Eiropas čempionāta pusfinālā? Būs, viņš jau vakar bija jau spēle, jau Malmo, bija, jā. Viņa uzvarēja pārbaudes spēli un izgājis maiņu, ja, tā kā es domāju, ka viņš papildu spēku būs, jā. Jā, ka viņš būs, kas ir viens no komandas līderiem, tad es domāju, viņš spēle noteikti viņiem pastiprinās. Nedaudz vēlāk parunāsim arī vispār vairāk par situāciju jūsu komandā, kāda ir sadarbība ar jauno komandas galveno treneri, bet nu ko ķersimies klāt. Par to mēs runājam.
Par to mēs vēl parunāsim. Ķersimies klāt lielajam finālam Wembley stadionā. Sāksim ar abām komandām vizītkartes un kā tad ceļš līdz lielajam finālam. Sāksim ar Itāliju, kas ir nosacīti komanda A šajā mačā. Tātad FIFA rangā komanda. Nu, komandā nevaram teikt finālā ar A un B. Itālija visur iet pa priekšu. Tātad, lai cik jocīgi tas nebūtu, bet tā ir šajā mačā. Itālija FIFA rangā 7. Vietā, 10. Reizi spēlē Eiropas čempionātā, vienreiz Eiropas čempionu 1968. Gadā, vēl divreiz spēlējuši finālā 2000. Un 2012. 2016. Gada Eiropas čempionātā. Ceturtajā finālā apstājās, 18. Gada pasaules kausa tika izlaists un iespējams tas arī motivēja komandu spēlēt ļoti labi šajā Eiropas čempionātā un potenciālajā līderi vārtsargs Donnarumma, aizsardzībā Chiellini, uzbrukumā Chiesa. Žiga, kas ir tik īpašs tavos favorītos šajā čempionātā? Es domāju, tas, ka jau arī par to runājām, ka viņi netika uz to pasaules čempionu tie 3 gadi. Viņi varēja mierīgi strādāt, nu nevis mierīgi, bet bija laiks izveidot komandu un visa tā statistika jau tagad laikam sanāk 34 spēles nezaudētas, tur bija arī sausās. 33 nezaudētas, 14 būs. It's coming, bro! Un, man ļoti patika, kā to par Itāliju Andris Treimanis izteicās. Man ļoti patika viņa citāts par to, ka viņš varēja just, kāda ir enerģija, cik viņiem izsalkuši. Un tā komanda arī, tā kā es teicu pirmajā raidījumā, tas arī pierādījās, ir divi cilvēki, kam 70 gadi uz diviem, ties ir Chiellini un Bonucci un pārējie apkārtās, gan jaunie, gan vidējs. Ļoti laba komanda un to var redzēt just un arī runā par to, ka iekšā kolektīvs ir labs. Un es domāju, Mancini liels darba paveic. Mancini, es domāju. Kad viņš pārņēma Itālijas izlases? Pēc tā neveiksmīgi 18. Gadu čempionāta? Man liekas, nevis. Kvalifikācijas, man liekas. Nu visus 3 gadus, jā. Nu jā, tad neveiksmīgās kvalifikācijas. Droši vien, jā, es tagad nevaru pateikt, bet viņš visu to kvalifikāciju ir strādājis un šobrīd skaidrs, bet tur arī interesanti palīgi viņiem ir tā stafs, tur Milāna leģenda, kas arī tur visu ir. Viali, Gianluca. Arī uz autobusu redzējāt, kā viņš bez viņa gandrīz vai aizbrauc uz pirmspēles treniņu aizmirsa un skrēja pakaļ autobusu. Kaut kāds Viali arī savu stafā, jā? Jā, jā. Kas vēl par džekiem, kas tur Milāna leģenda? Nu, nevaru uzvārdu atcerēties, bet arī par viņu lasīju, ka... Ja nebūs svarīgi otrās vietas, parasti neatcerās. Nē, nē, tas skaidrs, bet kopumā tas pats, kas ar Ukrainu, kad ir it kā tas Ševčenko, bet neviens tieši tā, kā Kukls saka, nerunā par tādiem kā Kristaps Blankas, piemēram, kā asistenti, jo, nu, tiešām, tas ir ļoti svarīgi, kā tev ir asistenti. Kristap, ko tu par Itāliju pateiksi? Kas varbūt atstājis tev vislielāko iespēju? Nu, Itāļa sabalansēta komanda, protams, jaunība, jā, ir, var teikt, vidējā līnija priekš. Nu, cik nu izteikti jaunība arī spēlētēt. Tādēļ ir paspēlējuši, zina, kā, kas ko vajag, vidējā līnija spēcīgi, jā, un aktīvi, ātri spēlētāji. Viduju tīpaši Verratti un Jorginho, Barella, kas tiešām kas viens otru papildiņu, kas var, ir izteikti tādu box-to-box spēlētāji, kas var trietā noteikt nosakt to video līniju, aizsardzību, kas cementē, jau žīgi izteicās, Chiellini, Bonucci, tāpat labs vārtsargs uzbrukumā ir mobili, ja. Vārtsargs arī tiešām liels, Chiesa, ļoti, Chiesa, ļoti talantīgs. Kas ir, kas vienīgais ir, gan viņš, gan viņa tēvs iestica Eiro, ja, tā kā tāds fakts mums ir, nu, ir komanda, kas nezaudē jau ilgu laiku, tas var arī tu nezaudē. 33 spēles. Jā, un tas jau tev dod tādu pārliecību, tieši... ka tu jau zini, nu, vai kā, bet mēs jau neesam zaudējuši, tas mums dod mums tādu, mēs varam arī nezaudēt, tas jebkurā ka tev ir sliktā spēle, zini, kā mēs nezaudēsim. Mēs jebkurā arī pret Spāņiem nezaudē, arī pret Austriešiem, kas pirmie iesa. Līmenī, es domāju, Kristaps arī to ir izjutis, gan Rīga FC. Jā. Kad tu vienkārši šeit laukumā un tu, nu, tev pat nav galvā, ka 0-1 nekās mēs izvilksim. Tā arī bija Ventspilī. Tas ir ļoti svarīgi. Tas liekas, ka nu, par statistiku saka, ka nu, viņam vienmēr kādreiz tā sērija beidzas, bet tas var turpināties. No kā kukru tu visvairāk baidies Itālijas izvilks? Nu, man būs viņš ļoti žāta, ka viņi zaudēs šodien. Kreipāns, zin kā vienmēr sāk par sērijām? No. Ir jābeidzās sērijai, lai sāktos ir jauna sērija. Labi, no, ja noņemam tavu svēgu šodien, tad ir kaut kas, kas tev uztrauc Itālijas izlasē, vai vienkārši pāries pāri? Nē, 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 nepāries pāri. Un, tas mani uztrauc vairāk. Es, piemēram, arī vakar bija pasākumā ar vēl kaut kādiem. Vairāk cilvēki Latvijā izrādās tomēr ir par Itāliju. Tāds neitrālais skatītājs Latvijā, es apvaicājos apkārt, kurš par ko fanos, vairāk par Itāliju. Kāpēc? Sāka tāpēc, ka foršāka komanda, foršāka čaļa, un tad es paprasu, kuri čaļi tev patīk tajā komandā, tad ir tāds
Nu, tā ir Itālija. Kā kukur, es domāju par to komandas garu, tas, ko Tainis Kazakevičs teica, tas atstāja ļoti lielu iespēju. Apskatīsimies Itālijas izlases ceļu uz lielo finālu, 6 spēles, tātad 3 grupā. Pēc tam arī 3 play-offos, nu loģiski, ka visas uzvaras, starp citu laikam vienīgā komanda, kas pilnīgi visas vienīgā spēles ir uzvaru. Tieši tā, 6-0, 6-0 tā. Nu ir jau neizšķirts. Grupā Turcija. Nē, bet nav grupā bijis neizšķirts, kā vispār, bet visas uzvaras ir, kur tu redzi neizšķirts. Nu, mēs skatāmies gala rezultātu. Pret Austriju vienalga, tas ir neizšķirts, tas nav tīri, ka tu esi uzvaru. Tas ir play-off mačs, tā ir uzvara. Nu, kāds neizšķirts? Neizšķirts ir 90 minūšu mačs grupā. Tātad 3-0 pret Turciju, 3-0 Šveici, 1-0 Velsa, 2-1 Austrija beidzās mačs, Kristaps. Nezinu, kur tu redzi neizšķirts. Uzvara, overtime-ā, bet uzvara. 2-1 pret Beļģiju, 2-1 pret Spāniju. 15 metru soda sitienos, vai tas nav sociens, tie pēcspēles sitienos. Iekļūst komandu lielajā finālā. Tiešām neskait Kristaps to par uzvarām, tas taču ir uzvars galgalā. Nu uzvars, bet tomēr 90 minūtēs tas īsti nav tās tā, jā, protams, tas ir pārliecinošāk, bet play-offos nav tik svarīgi. Žiga, kur no spēlēm tavuprāt bija iespaidīgākā Itālijā? Es iespaidīgākā. Pirmā. Pirmās divas bija baigi jaudīgas. Es gribētu par to Austrijas spēli, ka tur viss varēja beigties. Jo viņi tā ielaida pirmie, neieskaitīja vārds. Kā to Džeku sauc? Arnautovič, nē. Arnautovič, jā. Iesit gols. Nē, un visa tā spēle bija tāda, viņa, nu, pēc tās grupas, kā es arī teicu, nu, sāksies īstas play-off spēles, un viņa grupā viss vienkārši viņiem izdevās. Viņi ar otro sastāvu, tur 8 cilvēki bija trešajā spēlē jauni, vienalga uzvarē, nu, un tā spēle, man likās, ka varētu būt, tā arī sanāca viņi tikko, bet tālāk jau diezgan, manuprāt, pārliecinoši. Skaidrs pendelis, bet arī pendelēs mēs jau to izrunājām. Itālija varēja just, ka viņi ir tādi pārliecinošāki. Man atkal patīk tas, ka Itāļi noķēra kurāžu un visas trīs spēles uzvarēja play-offos ar 2-1. Labi pagarinājumā pendelēs, bet tas ir viņa rezultāts. Kur tev spēle patiks labāk, Kristaps? Nu, ja tā jāstāst pēc Itāļu. Komandas vispār, jā, nu es domāju, pret Spāņiem viņiem viena no grūtākajiem bija tomēr daudz jāizsargājās, bija tomēr Spāņi ļoti labi bija ar bumbu. Kristaps bija iedoklis šeit, mēs ar iepriekšējā redzējumā ar Daini Kazakeviču runājām, kā Spānija varbūt pat bija labāk un bija vairāk pelnījusi tikt finālā. Kurā pusē tu būsi? Nu jā, īstībā man tas Spāņu futbols arī ka tam daudzām piespēlēm, jā, bet nu… Tev patīk vai nepatīk? Man liekas garlaicīgi. Viņš man arī jau vienu brīdi, kad Barcelona to izpildīja, Barcelona viena no tādām favorītu komandām, tā jau man patīk, jā, bet kad spēlē Spāņu paņēma to stilu un tagad nogājuši visu tās zvaigznes nos, man arī īsti varbūt nepasīk, bet ir, ja Spāņiem jauns vajag. Bet bija jaudīgi, bet viņi bija ļoti jaudīgi otrē. Pedri, jā, kurš jau ir, var teikt, tā, Iniesta, Xavi vieta jau ieņēmis, jā, kas gan daudz skrien, daudz ārlot. 18 gadi. Kas dara visu kaut ko, jā. 56 precīzi piespēlēm no 56 pret Itāliju. Līdz ar to es piekritīšu jums, jā, noteikti, ka es domāju, Itāļi uzreiz saprat, ka tajā spēlē būs jāspēlē vairāk no aizsardzības. Un... Pārkārtojas taktiski arī nospēlē pārējās, ja nedaudz. Noteikti arī gan tā, un es domāju, ka arī, un tomēr arī pirmie iesita, domāju, ka viss noturēs, bet tomēr Itāļi ielai tādā savdarbīgi caur centru, ja, ka izgāja ar Sieniņu un Morati, izgāja viens pret vienu. Kur tas viņu tā... slavenie divi aizsargi centri. Jā, tas bija tā, vien, ka mēs skatījāmies, tas, ka pēc reizes teica, tas kaut kā tā nedarbīgi Itāļiem, jā, bet nu redz, arī nevar tu būt tādā koncentrācijā visu spēli, ka tev visu laiku, tas ir normāli, ka tu atrod arī caurums tavā aizsardzībā. Pret Beļģiem arī varēja Itāļi apstāties reāli? Nu, es domāju, tajā spēlē vairāk viņi kontrolē visu to spēli. Man vismaz man tā liekas. Vairāk, ko viņi varēja apstāties, tas bija tiešām pret to Spāniju. Tu gaidīji, es saprotu, to vairāk gaidīji Spāniju pretiniekos, jā? Jo, nu, tāpēc, ka Spānija bija vājāk, bet man no iespaidīgākajām spēlēm šeit ir palikusi spēle pret Turciju, kas bija pat pirmā spēle šajā Eiropas čempionātā, jo mēs tieši nodījām raidījumu un braucām kopā skatīties. Jā, jā, jā. Un Žiga bija pateicis, ka Itāļi kaut kas būs, Itāļi kaut kas būs. Jā, mēs neticējām. Mēs bijām, Jurī, nu, it kā tas spēlēs futbolu, ko tu mūli. Un tad mēs nostījāmies to spēli un mums bija tāds, ok, Jurī, laikam tev taisnība. Man atkal pēc otrās spēles labi likās, ka Turki ir nekāda, bet tā, ka viņš Šveicis 3-0. Pusfinālā apstātos, tas ir viena lieta. Tas ir labs tas rezultāts. Ir labs, viņi rezultāts. Ir top 4, jā. Jā, jā, jā. Es domāju, ka arī viņi būtu, nu, diezgan apmierināti. Bet jā, tā spēle pret Austriju, kad pēc tādas grupas un tur bija tā, man likās, ka varētu būt, ka dažreiz tādas komandas arī izlido. Tur ļoti daudz netrūkst, tā bija. Tieši tā, Arnautovičs golu neieskaitīja un pēc tam Itāļi iesit divus golus papildu laikam, vēl viens ielaid. Nu ko, pāriesim uz Kugras mīļāko komandu, mīļāko lietu Anglijas valsts. Pasaules rangā 4. vietā. Nomināla komanda B šī vakar finālā Wembley stadionā.
Apskatāmies, kā tad gājas Anglijai FIFA rangā 4. vietā 10. reizi, arī spēlē Eiropas čempionātā pieredzējuši. Pasaules čempionu 1968. gadā Eiropas čempionātos nav izdevies tik lielajā finālā līdz šim, līdz Eiro 2020. 2016. gada Eiropas čempionātā palika komanda 8. finālā, toties rehabilitējās pēc 2 gadiem pasaules kausā, kur tika pusfinālā, beigās gan 4. vieta līderi potenciālai Kane Sterlings Maguire. Es ieliku konsultējoties ar Žigu. Labi, sāksim ar tevi, Kugri. Kas tev šajā Anglijas modelī patīk visvairāk? Viss. Es nezinu, nu, tā kā, man patīk viss. Tā kā, sieva, Anglija tā kā sieva. Jā, nu es nevaru izteikties, es nezinu, papasiet varbūt Žigam. Man ir, es beigās piemetīšu kaut ko par Anglijas izlases, man ir ko piemetīšu. Savs Žiga, kas tev liek, kas šajā Anglijas modelī bija tas, kas ļauj viņam iekļūt finālu? Nu, tas, ka viņi to arī pārkārto, arī jau ir izrunāts par šito. Ka tā nav komanda, nu manā uztverē, ja piemēram Kristapam tur nepatīk, tas kā Spāņi kontrolē bumbu, man šī Anglijas izlase liekas nav baigsībās. Garlaicīga, jā, jo nav tik jaudīga. Nekā bija iepriekš ar visām iepriekšējām zvaigznēm, bet it's coming home, tas ir, manuprāt, svarīgāks par Anglijai vispār, un neviens par to nerunās, ka viņi paši sev izdomāja, vat tur arī bija tā problēma dažreiz Anglijam, ka viņi gribēja gan tā, gan smuki spēlēt, jā. Dominēt, un arī visus titulus ņemt, tā, nu, da, tas reti tā sanāk. Reti, kad notiek futbolā, Brazīļa laiks beidzies. Jā, un šeit arī to, ko teicām par Itāliju, man liekas arī, nu, pētot soctīklus, lasot intervijas, nav. Jo bieži lielos turnīros ir kaut kādi konflikti, tur Gerards nespēlē vai vēl kaut kas, nu viņiem ir šeit krusums, viņi vienkārši... Viena otra sievi iepatīkās dažos citiem, kuram tur, jā, kas tur bija? John Terry, jā, bet kuram tur, kura varbūt palīdzēt atcerēt? Wainbridge, jā. Šoreiz viss kārtībā, viņi tur basainā... Visiem ir sievas. Sievas mājās. Tā kā pelnīts fināls, es domāju, neskatoties pat uz to pusfinālu, to 11 metru sodasitienu, es domāju, ka laba izlase, nevar teikt, ka viņa ir pārāka par Itāliju vai par to pašu Spāniju, bet nu finālā spēlē tikai divas komandas. Kristap, tu pirms čempionāta liki uz Angliju, kas, nu, uz ko tu liki, kas ir tās pamati, kāpēc viņi ir finālā, varbūt kas tev pārsteidz, kas, kuru Angliju bija labāk nekā tu gaidīji? Nu, sākums īstenībā bija grūts grupā, ja, kā mēs redzam, izgāja ar tikai diviem gūtiem vārtiem, bet nu, tika ārā no grupas, arī spēle pret Skotiem. Nu, bet redzējām, visās spēlēs angļu stils, kā jau minēju, viņš nav tāds pats skatāmākais, bet viņš ir tāds, kas dod varbūt to rezultātu, tā bums kontrola arī viņiem, apstījos 53% tomēr ir, tomēr vairāk kontrole pa pretinieku, bet nav tik daudz tie momenti, tie vārti, gūšanas momenti, ja, bet tie, ja viņi ir, kaut kādi no sākuma arī Keins tur neies, ir tas Stēlings tikai sit grupā, pēc tam Keins atdzīvojas, viņš vēl savu pienesumu deva. Ko es uzskatu par to, ka Saulgeits tomēr arī skatās no pretinieka bieži, ja, un viņš arī pārkārtojas, tāpat tās it kā visas spēles 4-2-3-1 viņš spēlēš, ja, bet pret Vācu viņš pārkārtojas 3-4-3 spēlē, lai nosektu vāciešiem flangs, kur bija Kimiks un Gossens, es domāju, tur vācieši īsti varbūt tam nebija gatavi un atrada pašās beigās Angļas savus moments, gūlu vārds, un es domāju, tā uzdeva vēl vairāk viņiem deva to pārliecību, kad viņi ir gatavi šajā čempionātā. Lielām lietām, jā. Lielām lietām, ne, pagājuši, ka es reizi 18. gadā pasaules kausā viņi tika pusfinālā, bet te jau pusfināls jau arī parādīja, kad viņi pirmie ielaida, pirmos vārds ielaida pret Daņiem, jā, un nebija tā, ka viņi uzreiz salūstu, viņi spēlēja mierīgi, var teikt uzreiz ātri atgūl vārds, bet bija momenti, kad varēja redzēt, ka viņiem ir tas miers, kad viņi bija gatavi, kad vispār spēle var izvērsties gan papildu laikā, gan arī 11 metriniekos. Nu, es gribētu arī to, ka viņiem tas sastāvs, var teikt, vienu tie paši spēle. Sākumā no sākuma mainījās, bet tagad ir viens flanks, kur ir Shaws Maguire, kas ir Man United, otrs ir Stones Walkers, kas ir Man City, Pickfords, kas ir jau tik daudz sausā spēles aizvadījis, kas jau arī ielaids tikai vēl. Nē, viņi vienā pilsētā spēlē, viņi ir draugi. Jā, draugi, jā, jā. Jā, tas pats, kas vairāk man pārsteidz, kad ir Rice un Phillips, kas kādreiz mums bija Gerrard, ja, un Lampard, kas bija Liverpool un bija Chelsea, tagad viens ir Leeds United, viens ir West Ham United. Pirms tā mēs domājam daudz, kas tie tādi ir, bet tagad bez viņiem nav iedomājama Anglijas izlase, ka viņi... Iznāk, ka, lai tiktu Anglijas izlase, obligāti nav jāspēlē superklubu. Tur jau tā lieta, jā, jāparāda... Kā, nedomā, ka Hendersons varētu sākt? Es domāju, ka noteikti Hendersons diez vai sāks, domāju, ka gan Rice, gan Phillips arī sākt. Es domāju, ja es būtu treneris, nu... Tādā, lai es domāju, es uzticētu uz tiem, kas ir pierādījuši. Bez viņiem es uzskatu tieši tagad pret Itāļiem, kur būs trīs suņi Itāļiem. Es domāju, tagad tie paši divi Rice Phillips plus Masons Mounts, ja, kas ir, es domāju, tur trīs un trīs, tur arī būs tā taktiskā schēma. Cik uzies augšā, kas būs tā divi sešnieku numuri, kas ies augšā, kas būs, vai būs divi astotnieki. Taktiskas cīnes. Jā, jā, tur viņi nedarīja. Tur tā īsti nevarēs īsti. Kur te trinās kaut ko grib piebilst? Nē, es gribu, ka ne tikai kādreiz pamainīs izkārtojumu, bet arī Saudgeits 4. fināls pret Ukraina.
pēkšņi no nekurienes. Jā, pret Ukrainu Sančo pamatsastāvā arī. Visu laiku, jā, labi, no, visu laiku bija tur, viņš bija nospēlējis grupā divās spēlēs par 4 minūtēm, nu, 80. Minūtēs. Un pēkšņi ceturtajā finālā bija pamatsastāvā, nospēlēja visas 90 minūtes. Es ko gribētu interesanti, nu tie stereotipi taču futbolā ir tādi, viņi aug un aug, bet ja tā paskatās, tad varētu teikt, ka komandas ir pamainījušies stiliem, jo, nu, ja skatāmies, tad Anglija ir ielaidusi tikai vienus vārdus, nu, kas bija agrāk firmas zīme. Paskatāmies Anglijas rezultātu ceļu uz finālu, lai Kugur, ka, nezinu, lai Žīga komentē tik man Itāļiem, jā, agrāk tā bija firmas zīme. Un Itālijas futbols arī jau transformējās jau kādu laiku, jo agrāk jā. Es pats nevarēju to A sēriju paskatīties, jo tur visi... Nu, Katenačo no, mūžīgais. Nu, Katenačo tur nebija, bet... Tagad Itālijas sērija A ir ļoti skatāma, baudāma līga, un viņi to arī pierāda izlasē. Ronaldo arī tur spēlē. Skatāmies, kāda ir Anglijas rezultāti. Tiešām piecās spēlēs nav ielaist nevienu vārdu, tikai pašā pēdējā pusfinālā. No standarta situācijas. Ielaist no standarta situācijas ļoti labs Dalsbergam. Jā, bija tālsitiens, un sodzitiens no metriem 25, bet Anglija pēc tam atbildē, bet paskatāties iepriekšējās piecās spēlēs. Pickfords arī parādīja savu, var teikt, kvalitāti, nav ielaist nevienu vārdu, visa aizsardzība līmenī. Anglija ir finālā. Kristaps, gribēju tev vēl prasīt, tu kā treners tieši vari novērtēt, nu, ka Southgate arī varbūt ir spēles spērs solīt uz priekšu, nu, ir kļūst par top treneru šobrīd. Nu, jā, arī, nu, noteikti arī Žīga minēja Itālijas, Mančīnī daudz palīga, arī Southgate tam ir ļoti daudz palīga. Un, cilvēki, kas prot iedot to pareizo informāciju. Kas ir tādi interesantākie, varbūt ir kāds zināms uzvārdu vai kādi interesanti asistenti? Ir cilvēks, kas no kas Čelsijā strādāja, ja, es ar H burtiņu, Holands kaut kā tur līdzīgi bija. Un kas tiešām daudz palīdz viņam, un, jā, un tev viņi kopā, kas dod idejas, jā, bet tev tās idejas ir jāapkopa, un tev tās idejas jānodot spēlētājiem. Un jāpieņem galu lēmumu. Lai viņi tev notic tām idejām. Nu, tas jau pats pa sejam, tev vienmēr. Kas ir asistents? Tu vari izdot kaut kādu ideju, bet tu jau nekad nepieņem to galu lēmumu. Tu izdo, un tad jau galvenais pieņem. Viņš pieņem, ja viņš pieņem, un tā ideja nenostrādā, tad jau tu saki, es jau tikai iedevu tā kādu informāciju. Tu pats... Tev jau ir jāpieņem. Tu šoreiz es pieņem nepareiz. Es ka pēdējie trīs Rīga FC čempionu titulu pateicoties ir asistenta darbam tieši. Jā. Nē, nu, lielāko skaitļi jau runā paši par sevi. Pēdējie trīs, tu pārējāk informāciju iedod. Bet šogad, nu tā, Kristaps nav iemīdījies līdz galam. Šogad galvenais treneris. Šogad nepareizi ir. Galvenais tur visu šogad, jā, skaidrs. Informācija ir iedod. Labi, pabeidzot vēl par Southgate, nu, tu arī teici, nu, kas tas treneris nav īsti problēma, Anglijai vienmēr ir vārdsargs un galvenais treneris, nu, šobrīd neviens vairs nekritizē Southgate. Es taču neesmu muļķis un skaidrs, ka to, ko Kristaps teica, kā viņš to slēmumus pieņem, kas viņam saka, to pa lielam arī neinteresē nevienam. Viņš līdz šim brīdim, manuprāt, viss ir izdarījis pareizi, tas pats Hendersons, par kuru teica, priekš kam viņš ir komandā, ja viņš ir traumēts, viņš viņam iedeva iespēju, viņš iesita golu. Tas nozīmē, ka trenerim taisnība un viss, un viņi spēlē finālā ar vārtu attiecību, ja nekļūdos 10-1. Jā, nu, tieši. Ko mēs varam runāt? Protams, ka viņš ir pierādījis sevi, es to teicu pirms čempionāta, nu, jo tā ir klasiskā problēma Anglijai. Tagad nav kļūt par veiksmīgāko britu treneri? Procentuāli ir. Es jau iepriekšā raidījumā pieminēju, kad pirms viņa vēl tiem ārziem treneriem procentuāli bija bet, labāk. Bet skatieties, mēs tagad runājam stundu pirms, bet jūs padomājiet, ja viņš šodien zaudē finālā, ko teiks cilvēki Anglijā? Es domāju, ka tāpat liela cieņa. Bet ko tu redzi varbūt fanu vidū, ko tu runā, tā Southgate tagad tiek respektēts nu, un cienīts vēl vairāk? Es varu teikt, kā klasisko lietu, es palasīju Angļu portāls. Un man arī ir tas, ka šobrīd viņu mīl, bet nu, ja būs zaudējums šajā finālā. Tur viens solīts Anglijā. Viens solīts, un viņš būs, es domāju, nogridzēts, pēkšņi atkal uzpeldēs. Kāpēc tas bija pamatsastāvā, kāpēc tas tur nebija? Bet tā ir sports sastāvā, to mēs, tas mēs varam spekulēt, tas vienmēr, kamēr tu uzvar, tu zirgā, kamēr tu kaut kas notiek, tu atkal neesi izdarījis kaut kādas lietas, kāpēc tu neesi uzdarījis, tas ir normāli, tā ir sports sastāvā. Tā ir īpaši tādā sportā kā futbols. Es domāju, ka viņš paliks par Anglijas ielas treneri, arī, ja būs zaudējums, viņš paliks. Rītika var vēlties, bet viņš paliks. Nē, tas par to nerunāju. Ja būtu divi gadi,
Nu, tad varbūt kaut kas mainītos. Jā, bet... Mums te pasaules čempis jau pa mazāk nekā. Arī es domāju. Jo pa lielam viņš paliktu noteikti, ja sāk kvalifikāciju varbūt nē, pēc tam. Nē, bet te jautājums, ko viņš grib, mēs taču nezinām. Jā, varbūt kāds klubs viņu jā, izlaicināt. Skaidrs, nu, ja viņš ir jau tā sevi pierādījis izlasē, varbūt viņam ir vēlme, jo nu, kluba treneris un izlases treneris, tā ir ļoti... Nu, tas nevajag nevar saulēt. Viņš ir jauns diezgan priekš trenera. Nu, tie jaunie cilvēki, jaunie treneri, zinu, ka bieži pat negrib izlases trenēt, jo nu, to tev daudz brīvā laikā. Jā, jā. A jaunie treneri, es domāju, Kristaps nedos samelot katru dienu grib būt procesā. Nu, runājot par to, ka tu esi izlasē treneris, jā, nu īstenībā. Padalies, Kristaps, kāda rašķirība galvenā? Tas nav mans tik daudz tā brīvā laika, ja pa lielam, ja tu gribi strādāt, tu vari visu laiku kaut ko atrast, ja notiek čempionāts, ja tu īsti īpaši tādā izlasē kā Anglis, kur tev jāapkāpo tik daudz jā, spēlētāji, un lai tev lai tu izvēlētos nē, no diviem vien, tev tur ir miljons informācijas. Par laukumu. Es saprotu, ir cilvēki tā treneri, kas grib būt visu laiku uz laukumu. Viņš ilgi katru dienu nav bijis uz laukumu, kaut ko tur darīs. It kā viņš zaudē to ožu. Ierūsēji tā. Jā. Nu, it kā, jā. Bet, nu, nevienmēr ir. Es domāju, tas vairāk saistās tādiem bijušiem spēlētājiem, kas ir pārgājuši, kas visu laiku bijuši laukumā, viņi tagad ir visu laiku treneri, un viņiem tas laukums pierast, bet tāds Saudgets arī kā bijušais spēlētājs. Ir izņēmumi, un es domāju, varbūt viņam arī gribas, bet nu, es domāju, tas, ka tu teici, ka, nu, ka nav ko darīt pa lielam, nē, nu, es... tev ir ārpus laukuma, ko darīt. Kristaps, tu arī vēl kā treneris, kas varētu būt grūtāk tavuprāt? Trenēt klubu, trenēt izlases? Es domāju, izlases tev, tev ir grūtāk trenēt, jo tu... Tu nezini, tu viņš, varbūt tagad, kad bišiems bija ilgāk laiks sagatavot, bet tajos, kad ir kvalifikācija, nu, tev ir pāris dienas, viņi atbrauc kaut kas savādā stāvoklī, tu neko pa lielam uztrenēt nevar, tu var kaut kādu psiholoģiju, kaut kādu taktiku, un cik tu to taktiku arī var iedot, ja tajos pāris dienās, cik tur viņi uztvers viņu. Vai tev patikt labāk klubā, tev komfortablāk no, liekas? Es neesmu izlasējis strādājis, jā, es tikai klubā strādāju, es strādāju tikai kā asistents, tā kā man nav tāds pieredzes. Bet tu labi, bija arī galvenais uz brīdi, bet jebkurā gadījumā tev darbs ir katru dienu ir jādod. Klubā noteikti. Tu biji izlasējis. Tuvu. Nē, es izlasēju, es biju stūvu, jā, bet nu, kā arī kā asistents, jā, arī divās reizēs, divās piegājums, bet vienmēr kaut kas tur līdz galām nav, bet arī es domāju tajos brīžos. Tev vēl uz priekšā, Kristaps. Ja es arī būtu, tur būtu jāizvēlēs, es izvēlētos klubā. Ok, labi, esam apskatījuši šobrīd abas čempionātu finālisti. Tagad paņemsim reklāmas pauzīt un pēc tam atgriezīsimies. Gan parunāsim arī par pēdējo Copa America finālu, tāpat arī, protams, paprognozēsim lielo finālu. Karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe. Esam atpakaļ Goals uz štanga ēterā, kā jau minēju pirms raidījuma vai pašā raidījuma sākumā, jā, Eiropas čempionāta fināls vēl priekšā, pēc nepilnas stundas, tad viens liels fināls pasaules futbola kartē ir noslēdzies. Argentīna ar 1-0 uzvar Brazīliju, Di Maria guva vārds 22. Minūtē, Lionelam Messi. Pirmais lielais tituls ar Argentīnas valstsvienību. Es domāju, cik daudz cilvēku šobrīd ir priecīgi tieši par Messi. Mūsu viesis. Indriksons, nezinu, man ļoti daudz draugi. Nu, es pats esmu liels Messi fans, un man, tas, ko viņš izdarījis, ir klubā fantastika, bet visu laiku ar izlases neveicās. Ne pasaules kausos, ne Copa America, beidzot. Vai tas, šis tituls vēl vairāk nocementēs Messi legacy? Jūs zināt, ka Maradona un Pelē nebija Copa Amerikas? Nebija. Labi, viņi ir pasaules kausu. Nu, jā, vienalga, es tev... Copa Amerika, vai viņi tas vēl vairāk nocementēs viņa status kā GO? Nu, es kā tev piekrītu, es arī liels Messi fans. Messi Cristiano, es esmu Messi. Es arī Messi. Messi, jā, tu arī esi Messi. Vai? Nu, vienalga. Viņš ir Pickford. Jā, es esmu Jordan Pickford. Es domāju, nu noteikti nostiprinās, viņš jau tā bija un bija. Var teikt, kā tu minēji, kā tev patīk GOAT statusā. Es domāju, tagad ar to titulu nevarēs ņemt teikt, ka nav titulu. Varētu redzēt, ka tur, man liekas, spēlētāji, komandas biedri. Viss Argentīna vēl bija, un viņš pats, kas ilgi tik ļoti gaidīja to titulu, un beidzot viņš atnāca, un viņš var tā var tagad var uzvelpot. Jā, beidzot tā. Un arī vieglāk spēlēt pasaules kausā viņam būs pēc pusotra gada, jo ir jau viens tituls kabatā, viņam vairs nebūs tas ekstras piedēļ. No Eiropas čempions viņam arī nav. Nu labi, bet viņiem varētu būt vieglāk spēlēt tagad pareizi. Es domāju, ka
Man liekas, ka viņam bija slikti ar Argentīnu gāja finālā. Nē, bet es ekstra čips nu, bija tās. Nē, nu skaidrs, ka, kā jau teica, ir Messi klubiņš un Ronaldo klubiņš. Jā. Ronaldo bija Eiropas čempions. Messi un tagad tiem, kas es nekad nestrīdos. Man, nu, šodien jau bija labi tā tur, var teikt, Ronaldo šodien noliek pilnvar Eiropas čempionāts. Jā, jā. Un Messi paņem, ka kopumā jau vienā dienā piedzēt. Messi arī labi spēlē visu turnīru. Nē, daudz vārdu, tur bija spēles tur un visur līdz šim, kad arī neizdevās, viņš visur bija vilcējis. Vienkārši, nu, tā sanāca, ka nebija tur veiksmes kaut kādā čempī, vai nebija labāk. Zaudē Vācija finālā čerpstā. Jā, es tieši vēl agrāk, viņi jau bija finālā. Nu, tā viņa statistika vispār izlasē. Tur kāds bija ielicis, ka viņam ir slikti, slikti viņš spēlē izlasē. Viņam nav izlasē, viņš nerāto sniegumu, bet viss tā statistika, viņam tur kosmiski. Viņa vārti jau izlasē. Nu, 75. Kosmiski, viņam arī tā spēles ir mazāk. Bet ar kosmiski asisti un goli. Un pats galvenais tagad tur tas ir tas kausiņš vēl klāt, kas vispār dod. Nē, un tas, ko jūs arī teicāt, tas varēja redzēt, cik komandai, nu skaidrs, ka visi priecājās, bet cik viņiem bija svarīgi, ka viņš viņam bija. Nu, jā. Skaidrs, ka Messi Argentīnā ir, es nezinu, dievs. Tur Maradona viņš. Jā, jā, tā kā, nu, nē, foršais arī. Bet tīkstāt, ka vēl viens leģendārs argentīniets, Manu Ginobili, kuru? Man Rio olimpiādē, kad es ar dažiem Argentīnas sporta faniem runāju, kas ir krūtākais žeks, lietojot šo latvisko vārdu, krūtākais Argentīnā, viņš teica, nē, Manu ir vienējis olimpiādu, Messi nav vienējis, nu labi, varbūt tie varbūt tur tuvāk basketbolam, bet pats Manu Ginobili šodien arī. Beidzot, man prieks par tev, draugs, ka tu arī izcīnīji kaut ko ar izlases. Vai tu Messi ar olimpiādēm? Neimārs ir. Neimārs ir. Neimārs ir. Bet tu neimārs ir. Bet nu, tā, to lielo titulu. Messi man arī. Man liekas, jauniešu pasaules čempionu 20. Pasaules ir, jā. Bet zini, kā lielo turnīru nebija. Un tagad arī Manu Ginobili var uzrakstīt Twitterī. Sveic tev, draugs, ar lielo titulu. Tā kā Neimārs, cik ilgi apsveic? Pusminūtes stāvēja apskaušies, nu tā kā viens otram nezin, ko tu teici. Nu, Neimārs jau arī droši vien zina. Leģendāra vieta, Marakanas stadions, jā, tur, kurā man bija tāda lai būtu Rio. Tukš, bet jebkurā gadījumā, tur un Rio. Bet, un Brazīlija gal galā, lielākos ienaidus. Bet otra puse tam notikumam, ka Messi tur uzvinnēja, ka visi priecājās, tas Di Maria gols. Un viss, nu, Di Maria pa lielam varēja teikt, ka ir varonis, bet pa Di Maria vispār nevienā. Nu, tas ir normāli. Tas ir iesavās pierakstīts Di Maria. Viņš jau pats zina, ka viņam galvenais ir. Ko tomēr tas Džeks ir izdarījis, jūs kā teica, tās atstīkums. Tur ir kolektīvs. Nē, es saku, kā ir dzīvē gadās. Labi, nu ko, tas par Copa Ameriku. Iesim uz priekšu ar pasaules, nevien, Eiropas čempionāta. Finālu, bet pirms mēs sāksim prognozēt un padalīsimies, kā, ko mēs sakam uz to maču, atskatīsimies, kā tad vēl projām mums ir gājis likmi prognozēs pēc pusfināla un arī kopvērtējumā. Skatāmies, sāksim ar Žīgu, tad apskatāmies Žīgas likmes pusfinālā, divi sūcieni, Itālija uzvarēs pamatlaik, abas komandas būs vārds. Patīk, vēl skatīties Žīgu šo. Un Anglija zaudēs, maču vienkārši atgādina skatītājiem, kā mums iet, un Anglija zaudēs, jā. Tātad šeit Kūgras prognozes, Itālija, Spānija nešies pamatlaikā, tiek izcelst 3,85 vienības, Anglija pamatlaikā uzvarēs ar divu vārdu starpību, tas gan nenotika. Ejam tālāk, Bulīša. Prognozes būs kā vienmēr līmenī, Itālija iekļūs finālā, tas notika, Anglija iekļūs finālā, būs divas vārdas arī līmenī, viss ir kārtībā. Un Indriksona, bijušā Latvijas futbola federācijas prezidenta likmes, abas netrāpīja, jo diezgan precīzi rezultāti lika. Tur gan otrā grafikā nedaudz jāizmaina. Nu, un skatāmies, likmi apkopojumu Bulītis izvirzījās vadībā. Varbūt šeit Kristaps Blanks var pavilkt viesu komandu, kur nedaudz aiz manis. Kugra arī vēl var izcelt, Kugra arī var izcelt no Žīga. Var pacīnīties par nezinu, kur tur vieta. Naģeždas kaus. Jā. Nu. Es skatoties, kā jums šeit viss ir gājis, un to tabulu skatos. Nu, protams, skaidrs, kur tā Bulītis, labākais eksperts, tas jau ir skaidrs. Par Žīgu arī, tomēr, kā jau kas minēja, Dainis minēja, ja, minē. Tādos turnīros, ja, kad ir pats zin, man NBA arī labāk, nekā futbolā. Tev labāk NBA man regulēja. Nu, tas ir normāli tādā ziņā, bet tā arī ir. Paldies. Tā, prognozēs, tā, atbalst, paldies, Kris. Prognozēs to daudz, kur ir, tas ir saka, cūcenīte. Nu, ko, pievēršamies lielajām finālām, apskatāmies vēlreiz mača koeficients, ko piedāvā BetSafe. Bet es teikšu tā, ja Itālija uzvar, man šitie ciperi vairs neinteresēs. Es uzvarēju galvenajā. Bet aizmirst, var tā teikt. Mēs runājam kaut fantastiski. Jā, tieši tā. Skatāmies, Anglija ir tomēr maz favorīta šajā mačā Wembley stadions. Ja uzvarēs ar divu vārdu starpību Anglija, tad var dabūt koeficients 6,4. Un varam uzreiz arī varbūt paskatīties mūsu prognozes pamazām. Atkārtosim, ko tad saka Žīga. Itālija uzvarēs pēc sitienu sērijā, varbūt pastāst, ka pēc, jā. Jo... Nu, pirmkārt, es arī gribu... Southgate zaudēja savulaik Vācija pēc spēles sērijas. Es gribu arī, man vajadzēja kaut kādu lielāku koeficientu. Pareizi, ļoti pareizi. Jā, un vai tad šis scenārijs jums liekas nereāli? Absolūti iespējams. Jā, un tāpēc, nu, es izvēlējos šito...
Jā, absolūti. Absolūti iespējams. Un interesanti, jā, Southgate's Vācijai neiesita. Pendel 96. Gada pusi. No labi, tas jau bija. Bet jebkurā gadījumā tas ir bijis. Viņam arī vajag dabūt nost to slogu. Skatāmies, ko tad Kugra liek uz šo maču. Pamatlaikā 2-0 aiziet. Nu, es uzliku vienkārši pamatlaikā, bet vispār 2-0. Jā. Trakā līkuma vēl ir kopā ar to, ka nebūs vārti. Ir mums trakā līkums grafika pieejama, režisora kungs. Keins un Sterlings būs vārts. Ja nav, tad nedaudz vēlāk. Jā, redzat, Angļu uzreiz pamatlaika un asās Itāļas sausās Sterlings un Keins būs vārts arī tāda. Kugram izvēle, koeficients 50. Bulītis ļoti pragmatiski pasaka, ka Itālija kļūst par Eiropas čempioniem. Koeficients 2,2, nezinu, pamatlaikā, papildu laikā vai arī pēc spēles sitieniem. Tā viņš kļūpa par līderi. Tieši tā, pragmatiski džeks, gudrs džeks, teiksim tā. Un arī Blanks mūs paciemojies, nu nedaudz savādāk. Izskatās Kristaps. Kā izmainījies. Bet tāpat nav man likme. Jā, varbūt mēs jau pasadījies. Tā ir iepriekšējā Daņa Kazakēviča likme starp citu uz Itāliju, ka uzvarēs ar 2-1. Un varbūt parādīsim Kristaps Blanka likme, kāda ir Kristaps. Kristaps saka, 1-0 uzvarēs Anglija. Kāpēc varbūt padalīt Kristaps? Nu, kā es spinēju, jā, ir divi, man bija tā divi varianti, ka vai no pragmatisms futbols būs, viņš noies līdz pašām beigām, būs papildlaiks un pendels, jā, vai arī kādiem izdosies gūt vārds, nu, protams, es kā vairāk fanoju par to Anglijas, es domāju, ka Angliem izdosies gūt vārds, varbūt Sterlings nokritīs soda laukumā, iedosies vēl viens pendeli. Nē, bez tā! No izdos kārtība, jā, tomēr jā. Aizmirsīs finālu no sižeta, tituls paliks, jā, nu, tas vairāk no ironijas puses, bet, nu, es domāju, kad ir iespējas kādai komandai gūt vārds un pēc tam labi nospēlēt aizsardzību un es ceru, ka tā būs Anglija. Starp citu to, ko viņš tagad ar ironiju pateica, es domāju, ka daļa no tiem cilvēkiem, kuriem tu prasī, par ko jūs fanosiet. Iespējams. Iespējams, ka šis arī, nu tā no Anglijas. Bet, atkal no tie fani, protams, nē, bet tādi kā, zin kā. Vide, bet no otras puses Itālija arī nav smukā lieta, jo tāds vidējais skatītājs atceras to Itālijas simulāciju. Immobiles. Kā man viss sāp, iesat golu, tomēr golu aizsvinēt. Varēs notēlot līdz puslaika beigām, jā. Tas arī nav laika jāaicvinēt. Jā, pareizi. Tas, nu, tas bija smieklīgi, bet tas ne, nu, nu, spēles rezultāti neizšķiroši. Bet par to Anglijas pendeli, jā, par to Sterlingu, nu, varbūt es vairāk fanoju pa Angliju, man varbūt tas savādāks viedoklis, bet tu skatoties no visiem tiem atkārtiem, tur bija tuvāk laist. Tur pat nebija viena pendeli, tur pat bija divas jādod, jo bija gan pa vienu, gan pa vēl vienu kaut kas. Divas no Anglija ir cietējoties no šlāmu. Ja tā, es, ja rupi sakot pa Itāliju fanoju, tad Anglija tika finālā pat neiesitot golu no spēles. Nu, normāli, viņiem bija pendeli, kuras nebija un savos vārtos. Nu, beidziet, kas pa finālu? Labi, labi. Šitā var runāt arī. Ļauj tev Kugra rehabilitēties, bet uz brīdi jāpārvērš. Šās ir par tavu alter ego, par Kugratoliju. Man ir tikai šodien Kugratolijam maz lieta. Var parādīt kaut kādu vienu grafiku, kura mana bildīte ir tā tur, kaut vai viena, jebkur man likme. Vai nevar? Var parādīt, uzliekiet, paskatāmies. Ziniet, kas tur ir šajā Eiropas čempionātā neredzēts? Nu? Anglija visas spēles aizdīst Baltijos kreklos šogad ir. Jā. Nav bijis neviena spēle, un man liekas, Itālija arī ir bijis viss zil... Ā, nē, Itālija... Nē, es zinu, ka... Kugra, es zinu, ka ceturtdaļfinālā uzvarēja visas komandas, es lasīju, ceturtdaļfinālā, man liekas, četras komandas, kas spēlēja baltā krāsā. Jā, okay. Anglija, Dāņi, kas tur vēl... Anglija, Dāņi, kas vēl uzvarēja Itāliju, tad Itālijai bija balts. Un... Tad bija, pret ko? Pret... Itālijai bija... Beļģija. Jā, baltas. Bija tiešām baltas. Četras komandas bija. Bet jautājums, Jurī, šeit es gribēju uzdot jautājumu. Kā tas nākās? Kā, rekur Buļs pirms tam teica, ka nomināli Itālija ir pirmais numurs, jā, un Anglija ir otrais. Kā notiek tā formu izvēlēšana? Jā, tas, kas man interesēts. Kā es nācās tas, ka Anglija ir nospēlējis 6 spēles, visas, jo es pastījos, tā kā teorētis viņi ir skaitījušies gan mājnieki, gan izbraukumā. Bet droši, ka viņi kā pretiniekiem nav balts un viņi var pielāgot. Viņi pieskaņo. Jā. Viņi pieskaņo. Tev ir mājniekiem ir izvēle. Mājnieku forma un izbraukuma forma tev ir. Un tad mājnieki izvēlās šobrīd. Mājnieki izvēlās. Tātad, tu izvēlies. Tā komandāņi izvēlēs baltu un kā pretinieks viņi varēja izvēlēt. Pielāgoties, jo nebija pretiniekam balti. Nu, tad ir skaidrs, ka šodien arī būs visticamāk balts un zils, jo sanāk, ka tā Itālija ir pirmā komanda. Jā, Itālija izvēlēsies zils un tad Angļi paliek ar baltu. Vienbrīd tā, kad varēja izvēlēties formu, bet vārds arī varēja ņemt otru komandu. Tas, es nezinu, un, vai tas, tas bija tieši mans nākamais jautājums. Lai darbojās tālāk, jā, bet nu, tas arī ir tā. Tā kā, es domāju, tas ir tā, ka tu biji viesi vai mainieks, tev nesakrītu spēlē, ja tu sakrītu, es gribu tādu pašu, es esmu viesi, man jāpielāgot. Un tātad tas bija man tieši nākamais jautājums, tas bija Kristupam un Jurijam, kas ir spēlējuši profesionālu futbolu. Jā, un Edgara Buļam otrā līga futbolu traktors.
Bet jā, vārtus arī varbūt nevar būt pilnīgi vienalga kāda krāsa, ja? Vai nē, var? Kāpēc nē? Tur jau, ir jau, tu jau to formu aiznes, tu saskaņoji tiesnešiem pirmām kārtām, ja? Tu saskaņoji, nu, viss atnāk, pirms spēles atnāk, jau tur pirms turnīra, tu jau esi saskaņojis jau no rīta, var teikt, jau viss atnāk, tu saskaņoji tiesnešiem, nav pretenzijas, neviens nebūs līdzīgs, ne man, ne tu vēl kaut kā. Nedrīkst spēlēt, nu, laukuma spēlētāji krāsās nedrīkst. Nu, tas, protams, arī tiesnešiem ir savas krāsas, vai nav tā, ka ir varbūt, kad vienā brīdī, kad tu varbūt uz sauli, vai kaut kas tev uzreiz, ka tu dublējās, ja? Geitras kā ir jāpieskaņo obligāti formā, krāsās formā. Visiem atšķirās. Interesanti. Nu, tas, šoreiz man bija tāds izglīt, es gribēju uzzināt vairāk par šīm formām. Tieši vārdsargu formas interesē. Un es paskatījos, kā jums liekas, kuras ir populārākās divas krāsas vārdsargiem? Roza. Zaļa tā, elektrodā. Zila. Zila. Zeltens. Zeltens. Zaļš un zeltens ir tas jau populārākās. Viss? Jā, tas okay, ir tas no kugratolī par vārdsargu formām. Šoreiz bija kugratolīs, bija tāds kugra ko? Šoreiz, šoreiz tas fināli bija viss izlīdzis jau iepriekš. Tikmēr runājot, tu teici, ka varētu būt maz vārtu. Es arī papildinu tev arī alternatīvā līkma, kā jau es atkārtosim uz šo turnīru, uz šo maču finālu, precīzāk sakot, ir tas, ka būs maz vārtu. Gan under 1,5 gola, kur koeficients 3, ko mēs varam apskatīties, un kad varētu spēle beigties 0-0, jeb under 0,5, tur koeficients 9 varētu varbūt režisora punktu parādīt mums. Parādīt šīs alternatīvās likmes no bulīša nebūs, jā? Nu labi, jebkurā gadījumā tāds man arī bija. Varbūt tad Žigam arī ir, vai Žigas alternatīvās likmes arī nav. À, nu tad parādām vismaz Žigas likmes, un Žiga lai pakomentē, ko tad viņš piedāvā vēl uz finālu. Tagad tā pat alternatīvā, kas bija? Nē, nu, teiksim, tevi trakā līkme, mums ir arī īpašā alternatīvā līkme, kas bija iepriekšējā raidījumā. Režisors negrib likt. Es... Režisors laikam negrib likt arī Žigas līkme. Iespējams, tajā līkmē bija Itālijas uzvara, kas saprotu, ko es režisors. Tā būs mūsu Žigas līkme vai nebūs, vai mēs ejam tālāk? Tad, skaidrs, labi, iesim uz pārējām līkmēm individuālās par spēlētājiem, ko piedāvā BCF šajā brīdī. Teiksim, Eiropas čempionāta MVP, jeb labākais spēlētājs, skatāmies, kādas ir iespējas, kas ir favorīti šobrīd un kur pāris interesanti uzvārdi arī gribētos arī to redzēt. To mēs varēsim redzēt. Tātad skatāmies. Sterlings šobrīd ir favorīts uz čempionāta MVP. Keins otrais, Žoržiņu trešais ar 10, 10 Kelīnī, Kies un skaidrs, ka finālistīs. Bet kāpēc Angļu tā vadībā un kāpēc Sterlings? Viņš tiešām ir labākais spēlētājs šajā čempionātā. Jā, nebūs viens. Sterlings, viņš iesiet pirmos trīs vārts Anglis Hilsa iesiet Rahim Sterling. Tur, kur bija 1-0, 1-0. Nu, ko teikt, tā teikt, viss asums, kas bija priekšā, jā, sākumā grupas turnīrā, un kamēr Keins nebija ieskars, tikai no Rahim Sterling izvērtās. Jā, viņš bija gan, viņš viens no top ir, kas dribling, jā, veids, nu, tā saucamais driblings ar bumu, tieši sot laukumā, viņš rass, viņš grūti apstrot spēli viens pret vienu, un viņš var teikt, viens tāds viens no motoriem ir tieši priekšējā līnijā. Kristupam līdzīgs ļoti stils bija Kristupam. Es dzirdēju vienreiz arī angļu komentētāju salīdzināju Rahim Sterlingu ar Kristiem United. Klausies, tu, Jurī, piekritīsi tam, es piekrīt, ka šie divi spēlētāji galvenie? Es pat Keinu, nu, viņš, manuprāt, līmenis zemāk. Ar to, ka ir būs četrus vārdus, bet spēlē sliktāk nekā gaidījām. Nu, es tā domāju, bet... Viens, nu, gaidīja jau, ka būs vairāk viņam. Man interesanti, ka Sterlingu izrādās, ka tur jau ilgu laiku diezgan daudz angļu fanu nemīlēja. Nu tā, ka pret kaut... Nu, tu dodies Krista par Keinu? Kopā, kā arī Keinu, protams, mēs visi zinām, jā, viņu arī Kielīni un Banučī teica viens no bīstamākajiem spēlētājiem, ka viņi arī daudz runā tagad, kad viens no labākiem uzbrucējiem par diviem labi centra aizstāvjiem. Bet redzam, ka sniegums turnīrā kopumā ir... Nu, es domāju, viņš viļņvērdīgs, bet viņš iet uz augšu, viņš iet uz augšu. Es teicu, teikt, grupā, protams, viss saprot Keina meistarību, arī viņi bieži nu, uzman vairāk nekā cits. Tas ir viens un otrs, tas ir par to, ka komanda kā spēlē. Protams, arī komandas spēle, viņi nav tik daudz tie momenti, kā vajadzētu viņiem būt, ka viņš jau netiek pie daudz tie momenti arī un nerealizē. Jā, spēlē komanda vairāk. Un līdz ar to, es domāju, viņam tas, kā tu teici, viļņvērdīgs, bet viņi tā līkni iet uz augšu, es domāju, kad viņš... Bet, ja uzvar Itālija, kurš galvenais favorīts uz MVP? Es domāju, ka kāds no aizsargiem. Es pat varētu, es nebiju īpras arī Donnarumam dabūt. Es dotu Donnarumam arī, viņš super pārēc no štādā. Jo šodien ir bijuši, ir bijuši arī gadījumi, kad bija iedots aizsargiem. Kanavāro. Kanavāro. Kanavāro, 2006. gada pasaules kausa vērtīgākais spēlētājs. Ja skatāmies tālāk, ja mēs sakam, ka Itāļi uzvar, tad visdrīzāk Donnarumā aizvadīja labu spēli, nu visdrīzāk. Jā. Un tas arī... Kam tu doti, Itāļi? Es domāju, ka fināls daudz ko ir. Tas par to, ka viņš arī pendelēs es nokārtoja, domāju, ka viņš tur arī, viņš nokārtoja visu, es domāju, ka viņš nokārtoja arī ģērtoja, labi ģērtoja, tur daudz kas tur, bet tas pirmām kārtām, ka tu tā paša himnas dziedāšana lamp, tur jau viņi ir tā, sākuši, viņi uzlikuši tā altiņa tik augst, ka viņi visu pasauli jau gaida, viņi nedrīkst nodziedāt sliktāk. Kā domā, viņi trenē?
Es domāju, ka viņi netrenē varbūt katrs atsevišķi, bet nu tur ir vairāk diriģentiem, jā. Man par Himbi jautājums, kā jūs laikās, vai šodien Anglijas fani, nu, par ko... Mēģinās izfilt? Vai mēģinās vai nemēģinās? Es domāju, varbūt sākumā mēģinās. Sarams jau, ka nedrīkst. Es arī jau ceru, ka nedrīkst, bet... Tagad varam paskatīties ātri šīs alternatīvās līgumas. Režisora kungs man saka, ka ātri uzmetam acis tādu, lai skatītāji redz šīs grafikas, kas tad bija Žigam un kas tad bija man. Tātad man būs zem pusotra vārta, jeb viens gols tikai mačā vai nula, koeficients 3 arī labs, ja tad spēles arī līdzīgi, kā saka Kristaps. Nē, tā ir alternatīva. Jā, jā. Tā kā pamatlaiks beigsies 0-0, koeficients vēl lielāks 9-9, kas arī var būt kaut gan, nu, protams, meistarīgi spēlētāji laukumā. Paskatāmies ātri Žigas alternatīvo līkmi. Vismaz 5 var pārbaudas, var vismaz 5 var pārbaudas spēles pamatlaikā. Nu pamatlaikā. Jā, 5 var, ja jau reiz. Es iespējams 5, tas ir baigi daudz. Es nezinu. Finālā varētu arī skatīties visu, lai nebūtu kļūdus. Nu, nē, nē, tas jau aiziet bišķiņ pa daudz kā basketbolā. Jā, nē. Sot, es domāju, 5 tas ir daudz. Tāpēc es domāju, ka koeficients būs vairāk. Apskatāmies tagad nākamās izvēles, ko piedāvā BCF, kas varētu būt instant. Labākā jaunā spēlētāja balva, un šeit gan diezgan pārliecinošs favorīts ir Donnarumma. Es nezināju, ka viņš kvalificējās vēl zem jaunā spēlētāja. Līdz cik gadiem tas ir? 93. Gads, kamēr ir U21 vecums. Bet nē, viņam jau 23. Bet Donnarumma jau debitē Itālijas izlasē. 17 gadu vecumā. Liekas, ka viņš jau ir super pieredzējis pārējais no šo ārsargs, bet redzam, ka īstenībā vēl jauns. Nu, pārējiem, es domāju, tur īsti nav vajadzīgs. Es domāju, noteikti. Ja pirms raidi, pirms Eiropas čempionāta jums pateiktu, ka... Nē, es domāju, nē, ka šeit nebūs Mbappé. Jā. Tikai tāpēc, ka pendeli neiesi. Ejam tālāk, vēl viena interesanta likme. Rezultatīvākais vārtu guvējs. Un šeit Ronaldo ar Šiku ir pirmajā vietā, nu, pēc mazākais koeficients, jo viņam abiem pa 5 vārtiem, Keinam ir 4, viņš var noķert. Nu, lai apdzītu, tad jāies ir 2 vārti. Kas ir par Golden Boot jautājums? Kuram dod tad? Kā tur īsti ir? Ja ir vienā. Precizēt, ja ir vienā. Cik es saprotu tam, kurš mazāk spēļu nospēlē. Kristap, kā tev ir informācija? Ronaldo? Es uzskatu, man liekas, vairāk par minūtēm bija. Minūtēm? Jo mazāk minūtes, jo arī Ronaldo tagad ir augstāk. Viņam ir gan viņam un Šikam arī, jā, bet Ronaldo ir augstāk, tāpēc, ka viņam ir mazāk minūtes. Mazāk minūtes, jā. Tāpēc Ronaldo ir galvenais favorīts. Pendelis neskatās? Nē, nu tajā statistikā, ko es papētīju, jā, un es jums arī viņu var parādīt, viņš jā, ir viņš tātad, ir lai Keins kļūtu par Golden Boot, viņam ir jāgūst 2 vārdi šodien, pareizi? Jā. Tā ir. Seši, tā, jā. Bet tad jautājums ir, vai tu pirms tam, jo mēs runājam par MVP, šis arī bija Eiropas čempionātā dod tiešām tā kā būtu labākais spēlētājs. Tiešām dod tādu, jā. Nu, MVP tur nav, bet ir nē, nu, labākais spēlētājs, nu kā Navarro un visi. Tur atzīst arī, man liekas, labāko aizsargu, labāko. Nu, visi. Simbolisko 11. arī. Džeki, mums ir vēl minūtes 8, tātad 38 minūtes līdz finālam. Čempionāta lielākais pārsteigums un lielākais fails. Nu, fails droši vien, ka man personīgi Francija, jā, jo... Nu, 8. finālā apstājās. Jā, un pārsteigums, man arī Dānija pārsteigums. Nu, jo es nezināju, jā, kad sākās Eiropas čempions, es papētīju, kā es teicu, bet personīgi man ir tas Dāņi ir liels pārsteigums. Žigam lielākais pārsteigums ir Čehijas izlases, jo mēs atzīstam finālā. Jā, arī, arī. Nezināju tādu komandu. Bet lielākā... Valsts nebija dzirdējis. Čehoslovākija. Tu teiksi, Kristap, kas tev, nu varbūt... Nu, pa Dāņi es varu par failu. Jā, ātri. Manuprāt, lielākais fails nevis tikai Francijas izlases, bet nāves grupa kā tāda. O, jā. Tas, ka visi nevien, nāves grupa, visi nomiri jau 8. finālā. Neviens pat netika 4. finālā. Viņi pārāk bija tai grupā iekšā. Pārāk nāvīgi bija. Jā, grupā. Tas arī tāpat Ungāri, neviens negaidīja, ka viņi arī būs nāvīgā grupā un dos kaut kādi. Domāju, 3 izlases, bet arī Ungāri. Kam tu dos lielāko failu un pārsteigumu pozitīvā ziņā? Pa failus pat nezinu, ko kam varētu tur komandēt dot. Ziņā, nē, krieviem nē. Tur viss bija skaidrs jau pirms čempionātā. Tur nebūtu tāds. Nevarētu teikt, katram bija savs, katrs jau gribēja cīnīties, bet nebija tā, ka tur... Jā, Francija, kā jūs minējat, protams, ja mēs pasaules čempioni. Nu, sastāvs. Sastāvs nu, tikai būs, jā, bet nu, tas nav tik vienkārši, kā arī minējam, tā paša nāves grupa. Nu, bet tāpat tās Francija, nu, skaidrs, ka viņai zaudējums 8. finālā ir liela traģēdija. Nu, noteikti, tas ir tāds, bet lai teikt, tur... Bet paliek. Nolēm, ka Dešāms, man patīk viņš kā treners, nezinu, ko tu var teikt, pat ir ģēja Dešām. Pasaules čempions. Nu, arī, jā, ko tur... Tāpēc arī piedeva viņam šo pareizi. Noteikti, bet pat var teikt, pat tiem pašiem Dāņiem nebija pārsteigts. Man liekas arī, kad mēs te runājam par šā sākumu, es teicu, ka Dāņi vienu tādām komandām. Tu laikam vienīgais to teici. Tev Dāņi nebija pārsteigums. Nebija pārsteigums, jo viņiem es... tomēr ir laba komanda, laba treneris, kurš arī mācē labi pārkārtot taktikas un ir īpaši pēc Eriksena atgadījuma. Ja, tāpat tās Blaviņa pirmo spēles reizi zaudē, bet tas bija uz emocijām noteikti.
Eriks visu gribēja turpināt, lai bet to redzēt, ka tā vairs nebija tur iekšā, bija pavisam nu, savādāk. Tā, ne par futbolu ne par tu futbolu bija doma. Pēc tam pārējās spēles, tā paspēle pret Krieviju, nu, tur fantastisks mainēk atbalstu, kā viņus dzina uz priekšu. Kā švienos vārtos. Kā goli bija vienkārši četri. Es papildināšu uz fails pie Francijas un pilkšu arī savu Vāciju. Nu, tomēr Vācija šeit arī astoties astotajā finālā, ok, zaudē Anglija, bet tomēr. Čempioni nākamajiem zaudē. Anyway, astotajā finālā zaudējuši, tas Vācija netiestās. Vācija arī interesanti tagad jau daudz izsakās vispār par to, ka viņam bija tikai viena laba spēle pret Portugāli. Jā, kad jau sāk vainot krosu, ka viņš, kad bija pakārtot spēle viņam, viņš laik bieži ar bumbu, bet viņš tos uzbrukums tā kā varbūt nesāsim, ka viņš bieži spēlē paralēli, nedod. Minhens Bayern spēlētāji pieraduši vairāk spēlēt uz priekšu, jā, un tad tur sākās Uli Hennes šodien bija intervija tieši, un viņš arī tā kā min jo liek kaut kāds jau meklē var teikt vainīgi. Nu, acis tas ir normāli parasti bija. Lietuvas vārtotē finālā nedrīk zaudēt Vāciju. Man patika, parasti bija Ozils vainīgs. Ozils vainīgs, tagad jāmeklē jaunas. Tagad ir Tonijs Kroos. Tālāk, Džek, padošu jums pāris pārsteigums manās acīs. Nu, čempionāta nu, lielākais, protams, pārsteigums ir Dānija. Man ir bet kas komanda, kas uz man atstāja ļoti liels pēc Šveicis. Pirmām kārtām no 0-1-3 acitās pret Franciju, kurā Francija jau sāk dejot pēc Pogba gola tūlīt, nu tik būs samals miltos, viņi iesit divus gols un Pendelēs uzvarēja, un starp citu arī Spānija viņa aizved līdz Pendelēm mazākumā. Arī trīs. Tā kā Šveica manā topiņā ir ļoti augsts, nu Ukraiņa arī, protams, izdarīja maksimumu, domāju, pēc tam viņiem spēku pietrūk vienkārši. Protams. Pret Angliju, Šveice, Ukraiņa, Dānija, tie būtu man pozitīvākie pārsteigumi. Es pat Šveici likt augstāk par Dāniju, jo Šveica fan, nu Dānija vienkārši ir spēcīga komanda, un redz daudz no viņiem gaida. Varam ielikt, jā, arī, jā, pašiem, jo pārspēja uzvarēja Nīderlandi. Skaties, tu nosauci visas tās izlases, kas, ko es arī jau teicu, kas it kā tās, ar kurām mums vajadzētu tur cīnīties. Labākajā mūsu formā, bet kādreiz mēs cīnījāmies. Es saku, kādreiz mēs cīnījāmies. Viņi aizgāja prom. Reku, tu pieminēji, mums ir labs viesis Kristap, mums vairāk interesanti viesi bijuši Indriksona kungs, Kazakēviča kungs. Ko Latvija var paņemt visvairāk no šī Eiropas čempionāta? Latvijas futbols. Man pat tā grūti uzreiz teikt, ja, jo es jau klausies arī, ko kunga runā un pa lielām. Guntim jau pa lielām ir tā doma jau pareizi. Padlēs par to, man interesē tavs ielāks par to viņa akadēmiju speciālo lielajiem talentiem zem federācijas. Tas bija, tā bija interesanti. Jo, kāpēc mēs toreiz iekļuvu? Nu, viss spēlēs konto, bija treners, kas viss zināja, jā, un viņš arī lika lielas summas iekšā konto klubā, un viss kopā, var teikt, dzīvoja, jā, tur. Un zināju visu, kam, ko vajadzētu darīt. Tu ar paspēju būt daļa no tā? Es tur ar paspēju būt daļa no tā, tā ka es zinu, kā tur tas, viss tas bija nopietnā līmenī. Un arī tajā laikā arī bija izlasē rezultāti. Tomēr tas bija augšs, pēc tam, lai viņi tomēr pēc tam tā pēc čempionāta gāja nedaudz palēja. Bet nu, mēs spēlējam ar tām izlasēm, ko mēs varējam spēlēt, un mēs viņiem spēlējam veiksmīgi. Un es domāju, ja tagad atkal grūti savākt tieši zem vienu klubu un ne, to mēs varēsim tā iespējas, par to akadēmiju. Par to akadēmiju jauniešu padomu. Nu, akadēmija grūti, kur viņi spēlēt, ja? Kur kā? Nu, kur starptautiskos turnīros? Jā, nu, tagad sanāk, kad visi klubi dod savus labākos spēlētājus vienā akadēmijā, viņi tā kā visi dzīvot, trenētos un kur viņi spēlē. Bija savādāk, viena doma tāda bija, kā, ja? Viņi savādāk, kā tiesaka, varbūt. Viņi neizvērtās tik labā, nu, grūti teikt, tiešām grūti teikt, tagad ir tādi laiki, ja, kad kamēr ir pa izlasi jārunājot, ir viens, ko es varu pateikt, to jau min visi, kamēr nespēlēs spēlēt tādos klubos, kā pirms tam spēlē tā paudze, ja, nu mums būs grūti konkurēt, nu tas ir normāli. Bet es pēc mēģināju atcerēties, Dainis, kad bija iepriekšā redzējumā, viņš teica, 5-6 spēlētāji, ja spēlēs, nu tajās negluši tur top 5 līgās, bet superlīgās. 2004. Gada izlase, kas spēlēja jo top līgās? Bez tad jau bija Pakols, Stepānovs, Bleidels, Pahars. Tur bija arī tie pieci. Bija. Nu, beidz, bet nevar tiešām, beidz. Šis bija jautājums. Netērēsim laiku. Man bija 11 gada. Varbūt pastāst, kur Džek, kur spēlēt īsumā, lai jo, kas bija? Nu, 2004. Gada Stepānovs, tad bija Arsenāls 2004. Pelinko, Anglija. Anglija, Kristāla Palas, jā, Verbakovskis. Verbakovskis, Dinamo. Marians jau Southampton, Marians jau vairāk mocijās traumām. Bleidels arī spēlēja Kristāla Palas bija Rubīns, ja ne? Jā, nē, nu tur bija. Tur bija spēlēja nespēlēja, viņiem bija pieraksts, ja, un viņiem bija tā spēļu prakse, kaut kā vaizāk vai mazāk, bet viņiem bija tas treniņ, tas, ka tu katru treniņu kapājies pa to vietu, un tu tajā intensitātē spēlē. Ko klubi varētu paņemt un iegūt no šī Eiropas čempionāta, varbūt tā rezumēt, lai mums labāk iet Eirokausos, lai nav pirmajā kārtā jau Nīčo un 3 zāģi. Es Dainim prasīju par trendiem, tu kā treneris
Es varbūt kopā ar Andri skatoties, ko jūs pamanījāt tādu jā, jaunu. Ko varētu klubi arī paņemt Latvijas labāk? Nu, es neteikšu, ka mēs kopā skatījāmies visas spēles. Nu, es nevi visas, es tā rupinājos. Tu pasaka, mēs tagad visi čempionāti spēles, mēs kopā noskatījāmies un runājām. Ko tu? Nu, nē, es vairāk skatījos vispār uz to, uz treneriem, uz to māku. To taktisko kājiņu tur pārkārtojās. Jā, es minēju presingu, ko turēji, kas ir tāds trends? Trends ir tas, kā izmanto to spēlētājs, ja? Ka nodot to informāciju, vai viņš uzklaus, vai viņš pieņem to informāciju. Mēs jau bieži neredzam, kaut kā spēlētājs viņš skrien, tur tā viņš pēkšņi aizskrien, tur vēl kaut ko. Mēs liekas, viņš parasti savā grupu runāt muļā izdomā, viņš aizskrien, bet nē, tas ir informācija no treneriem, no augsto dobu. Mēs tajā laukā pusē mēdz mainīt malas, liekas, ka viņš dar ko grib, bet tas ir standarts, bet viņš citreiz ir tā uzēja augstāk. Varbūt mēs spēlēsim augstāk, jo tu būs augstāk malē, mēs uzreiz varam tur presingu veidot. Jūs būsiet zemāk, viņi izspēlēs, ja mēs ejam pēc tam, mēs kaut kur zaudējam, kaut kāds brīvās zonas būs viņiem tur, ja. Nu, nianses, ja, kurs tu spēj skatoties, varbūt tu neredz pēc tam, tur, ja tur kaut ko lasi, skaties, kā tur kaut kas sazīmēs, tu saproti, jā, tomēr, ja tas tiek izmantots, mēs varam kaut kādu pārsvaru kaut ko tur iegūt, un no mazumiem saliekās tie goli, viņi jau tāpat tik nerodās, ja. Es varu, ka to spēlēs, es jau tā nepiefiksēju. Tagad, ka vairāk tu esi iekšā, tu jau vairāk saproti, ka tomēr spēlē, tas... domāju tikai par sevi, par savu pozīciju, jā, kā tu labāk rūpējies. Sakot, jā, galvenais, lai es būtu tur izdarīt savas lietas, lai tu mazāk piekasītos man, un tu jau nedomā par kaut kādām tādām lietām. Nu, cerēs, tu uzklausi, tu tēmēs reizi. Lielais Eiropas čempionāta fināls, pēc pusstundas ātrais scenārijs. Kas notiks, kurā, kas iet, kad iestīs un kas vinnēs? Pamatlaiks 1-1 un pendelēs Itālija. Kristap? Nu, būs 0-0-78. Kurš Keins? Minūtē būs pendela un Keins? Arī Keins iestīs. Kugrats, jau 33. Minūtē pēc standarta situācijas no Lūkšau piespēles vārds būs Harijs Keins. Visu laiku mēģina atspēlēs Itāliju un beigās 89. Minūtē aizskrien pretzburkā ar Rahim Sterlings dabūja 2-0. 2-1 uzvarēs Itālija. Pirmajā puslaikā iestīs pirmos vārds 1-0, otrajā Angļa izlīdzina. Beigās Itālija izrauj uzvaru 2-1. Nu ko? Pēc pusstundas slēdziet iekšā lielos televizors, skatieties Eiropas čempionāta finālu. Golsuši tagad ar jums tiksies iespējams pēc pusotra gada uz pasaules kausu 2022. Paldies visiem, kas skatījās. Jā, paldies jums. Visiem, kas skatījās. Paldies, Kristap, kā tev iesim. Kristap, dubultā. Lai veicās jums atbildes mačā, lai izdodās iesis dubli. Tas būtu pats labākais novēlējums, kas varētu būt, es domāju, tikai man. Trakā likme 2-0 Rīga FC. 3-0! Ko es iet sakam dzirdēt? It's coming home! It's coming home! Visi es eju prom. Es eju prom. Skatīties futbolu! Paldies, vislabi! Karstākā futbola vasara kopā ar BetSafe. Vai esi tam gatavs? Kļūsti par klientu un iegūsti 50 eiro bez riska likmēm. Seko līdzi ar BetSafe.